Kāda Igaunijas sabiedriskā organizācija, kas cieši seko līdzi Rail Baltica dzelzceļa projekta gaitai, ceļ trauksmi, kā visām trim Baltijas valstīm varētu nākties Eiropas Savienībai atmaksāt jau saņemto projektu finansējumu. Viņi ir pārliecināti, ka atklājuši būtiskas kļūdas auditoru kompānijas Ernst & Young veiktajā pētījumā. Viņu prāt, projekta ieguvumi un zaudējumi aprēķināti, izmantojot nepareizus datus. Tādējādi esot manipulēts ar pētījumu rezultātiem, lai parādītu jauno dzelzceļa līniju kā vajadzīgu, nevis lai objektīvi izvērtētu tās dzīvotspēju tautskatu organizācijā. Air pollution prevention. Tur ir runa par gaisa piesāņojuma mazināšanu, ja kravu pārvadājumi tiek pārnesti no ceļa uz dzelzceļu. Potenciālais ieguvums no tā ir pārvērtēts aptuveni par 3 miljardiem eiro. Atšķirība no realitātes ir tik liela, ka projekts vairs neatbilst Eiropas atbalsta saņemšanai. Es uzskatu, ka tā ir spekulācija. Vēlreiz atkārtošu, ka šis apjomīgais dokuments, kur Ernst & Young ir sagatavojis, tika publicēts mūsu globālajā fórumā aprīlī, klāt esot Eiropas Savienības pārstāvjiem, DG Grow pārstāvjiem. Kā es teicu, eksperti šo dokumentu ir izvērtējuši un nav atraduši būtiskas vai pat nebūtiskas kļūdas. Rail Baltica projekta pārstāvis uzskata, ka tā ir Igaunijas uzņēmēju grupas interpretācija, taču nekādu reālu draudu zaudēt Eiropas Savienības līdzfinansējumu projektam nēsot. Igaunijas organizācijas pārstāvi šodien bija ieradušies Rīgā uz tikšanos ar RBRL vadību, taču sarunas nēsot bijušas veiksmīgas.